Kāda acu liecinieka iemūžinātā video redzams, kā bez Zubavs ar savu Volkswagen Touareg no nelielas blakus ieliņas šorīt piebrauc pie Gunāra Astras ielas, kur viņu jau sagaida BMW X5 markas automašīna. Brīdī, kad Volkswagen markas auto mēģina izbraukt uz Gunāra Astras ielas, sākas apšaude. Tomēr Volkswagen Touareg vadītājam, tarinējot BMW automobīli, sākotnēji izdodas aizmukt un sākas bēgšana. Noziedznieki raidīja mērtiecīgu šāviens ar automātisko ieroci viņa virzienā, kā rezultātā viņš tika sākotnēji smagi ievainots, spēja turpināt ar automašīnu ceļu. Ir arī izraisīta sadursme ar noziedznieku šo transporta līdzekli un attiecīgi pēcāk jau cilvēks gāja bojā. Šobrīd policijas rīcībā ir informācija, ka uzbrukumā ir iesaistītas vismaz 3 personas. BMW X5 markas automašīnai bijuši tonēti aizmugurējie stikli un pēc sadursmes ar Volkswagen Touareg spēkratam ir bojāts labais sāns. Uzbrukumā iesaistītai automašīnai var būt mainītas valsts numuru zīmes, tai skaitā arī Krievijas numuru zīmes. Pēc notikušās slepkavības policija strādā pastiprinātā režīmā visā Latvijā. Arī RTV ziņu dienests safilmēja kadrus, kuros redzamas policijas ekipāžas uz ceļiem reģionos. Tie vairāk tūkstoši visas ekipāžas, kas no rīta bija izgājušas pildīt dienas pienākumus, momentāli tika koncentrēt, orientētas, organizēt šo te noziedznieku pārtveršanu un iespējamo kustības virzienu noslēgšanu un arī attiecīgi izsaucot uz darbu vēlākās stundās arī tos, kas bija atpūtā. Un, protams, strādā visos Latvijas reģionos, gan kārtības policijas spēki, gan krimināla policijas spēki. Valsts policija nozieguma vietā izņēmusi lietiskos pierādījumus, veikusi liecinieku nopratināšanu, kā arī jau saņēmusi video ierakstus no autovadītāju video reģistrātoriem. Slepkavība izdarīta ir citiem cilvēkiem apkārtējiem bīstamā veidā, proti šaujot no automātiskā ieroča, kas šo te situāciju padara ļoti, ļoti satraucošu. Jāatzīmē, protams, kad noziedznieki, kā redzams, ir gatavojušies, un policija tiešām ir piesaistījusi visus iespējamos spēkus. Aicina iedzīvotājus neuztraukties tādā ziņā, ka šie te noziedznieki mērtiecīgi vērsās ar šo te savu darbību pret konkrēto personu, līdz ar to uzskat, ka jūs esat drošībā. Pēc notikušās slepkavības iekšlietu ministrs Sandis Ģirgens rīt sasaucis sanāksmi par valsts iekšējo drošību, lai pārunātu iespēju valstī izveidot vienotu video novērošanas sistēmu. Ja mēs gribam, lai šādas situācijas neatkārtotos, lai mēs spētu vēl ātrāk atklāt tos noziegumus, mums ir jābūt iespēja ātri noskaidrot, kas ir transporta līdzeklis, kādas ir numuru zīmes, zagts transports, nezagts, iespējams bijis kādā benzīna uzpildes stacijā vai pie kāda tirdzniecības centra. Tātad mēs runājam par publiskā privātā sektora drošības infrastruktūras attīstību. Valsts policija joprojām aicina atsaukties ikvienu notikušā nozieguma acu liecinieku un tos autovadītājus, kuru automašīnas ir aprīkotas ar videoreģistrātoriem un kuri šodien laika posmā no 6:30 līdz 8:30 pārvietojās Rīgā Gunāra Astras ielā. Policija ikvienam garantē drošību un anonimitāti. Laura Jansone, Dāca Siliņa, Marek Sēķis, RTV.